Vreau să vine Marcel Tarunat. Ble, cum e te gândeam azi, dar? Găs-mi adăr. Ia niște atul pentru ne-am tău, pom. El am. Tagaj, mi što bakte krejsu. Kroč. Viņš ir īsāks par tevi. Viņš tev vienmēr centīsies iet apakšā. Tev vajag turēties kājas, viņš ir tāds spriģināks. Trīs, divi, kapu. Viens. Teikšu kreiso pāri rokai galvā, tad būs jāsit. Tagad! Apakšas, skaties apakšas. Ņem brīvs, sakiet.
tako, apak. Vidi. Dešen sekund. Ej! Smuk, smuk. Ja tukaj, da ste preeksisti. Ja znam, da je kutek vsakim na to pregovarih. Ja, laus distance. Laus distance, perfekt. Laus dich distance, pass an, wo es weg bleibt. Dar vēl šitā. Met pār roka viņam. Apakšu vedu jau. Labi. Tikai nākamais pūtru sānu būs atmet. Paldies, ka atbalstāt. Jūta, ka cīņa var mani. Nāc uzvar mājās. Kas tā kā jūs kādējuši? Vai gal? Jā. Kucīgi. Jā, lausi patīt distance. Un liec apakšu. Pār rokai. Es jau teikšu sita apakšu. Tagad. Labi. Būt trāpīs, būt smuk. Labi. Rokas pacel. Rokas augšā. Labi. Labi. Labi.
Čup, lieta apakšu, labi. Vēlreiz tādu pašu korpusu. Tev ir fani saka, lai tu nepadodies un saņemies. Tas būs labi. Aplai man. Tu esi garāks par viņu atceries. Tu to esi stiprāks izmantojis. Neļauj viņam sev apcelt. Viņš tajā vienmēr centīsies iet no apakas. Rūsot un at. Labo. Laiks, priet. Vēl vien tādu pašu. Īstīt vēl vien tādu pašu. Jau nākam viņu kukmē. Ar kreiso izmanu no labo īsi. Nē, esi par muguru tikai. Muši. Rokas cel. Rokas. Rokas. Negriez muguru pret viņu, lai tu redzi, kur ir pretinieks. Izmaina kreiso un apakšu izsit ar labo. Apakšu! Desi! Kā galvu lejā uzreiz liec apakšu, redzēsi! Viss! Apakšu ir vēl viena! Kursības ir reāli paredzēt vai? Es esi bik par daudz savai aizsardzībā, man liekas. Tad bik iedz uz bukmē. Tev lūpa pārsist. Vai stiprais. Otrs stūrs vēl turpinās? Jā. Būs labi. Līdz iekšā. Ir par. Ir. Mēs esam domā. Laiks. Aiziet, tu stiprāk redzīt. Rokas pacel. Cēl augšā rokas. Viņš iestīs blokā, pistīs tiem pretī galvā. Davai, sit. Aļā pa galvu. Griez mugu. Fuck! Turies. Go through the pain. Bļā. Sāpes ir motivātārs. Opa, man vēl, man dur. Man dur. Aknā trapī viņam. Šis sestais rondis. Tagad ir sestais. Nebūs. Nebūs. Bļā. Tāču. Izdzērsi mani! Jā, tu esi.
Nu, nu jā, esam pēc kaujas kāds sajūts. Smagi bija, virsā. Labi, bet es gribu ģērā. Priekšās tā. Es gribēju vēl, kas nevar paiet. Izņēmiņam kapi? Ko? Kapi izņēmiņam? Pagriezies. Persona. Viņam iepriekš mūtu asiņoja. Saši? Cik bija plānots? Man nenormāli. Muguri. Tā kā man bija iedurta. Ar mačeti. Jā, ar pārkniņu. Tas bija. Ko? Mieru varbūt trāpīt. Kad sajūtas treneru? Viņš ļoti labi cīnījās. Viņš cīnījās no spēka. Nu, viena kļūdiņa, tā dažreiz sportā gadās, viena kļūdiņa izšķir visu. Bet nekas, cīnīsimies vēl, redzēsim. Stiprs puika, izdzīvos. Būs labi. Pagad, trener, domas, sajūtas. Nu, es esmu izvēlējies pareizi čempionu. Manam audzēklim ir talants. Es viņu trenēju šo vairāk, lai uz nākamajām cīņām. Viņš izaicināt arī citus. Ziet, viņš jau rāda jau bicīti, viņš ir gatavs kauties arī pret Ralfu. Nē, Ralfu. Nē, paldies. Nē. Nu, nē, turpināsim cīnīties un trenēties, un viss būs labi. Jā, lūdzu. Parādi bicīti. Vai ir kāds gatavs, kurš ir... Super. Mums ir tādā saulē arī. Jā, nākamreiz... Man jāatrod kādu ēniņu vai arī biku mākoņienā krīnā. Nu, tas puses jā, labs laitiņu. Celsies biku lūdzētīgi kaut kā. Mūs ko ģimnāties kaut kā tādā mērķināt. Neesiet. Tur jā, prīts. Nē, es paralizējies bļu mušu. Tev mums vajadzinās uz soliņu? Jā. Tas ir kā jūs izdarīsiet. Blē, vienkārši ņemam mūžais katras kājas, katras ar rokas. Ē, gulēs uz muguras. Gulēs uz muguras. Gulēs uz muguras. Gulēs uz muguras, izskatīsim. Nekā uz vēdera vai uz muguras? Un kas būtu piecelties? Gulēs uz muguras. Vai uz vēdera? Palīdzi uz muguras. Man liekas, tā nav laba ideja, bet nu... Nē, nevarētu būt labi. Tā, kurā pusē to sāp? Šeit. Šeit. Varētu būt, varētu nebūt. Es neesmu ārsts. Vainu, vainu labāk, vainu sliktāk. Rollosim čēns. Nē, nē. 50-50 čēns, man patīk. Nu, 50-50 akurāta nav. Ņem kājas.